Kas ir maksājumu bilance? Maksājumu bilance ir statistika, kas uzrāda naudas apjomu, ko saņem un maksā valsts, respektīvi Latvijas iedzīvotāji, uzņēmēji un valdība, ārvalstniekiem un starptautiskajām institūcijām. Tas ir eksports un imports, privātpersonu darījumi, kā arī aizņēmumi un investīcijas. Izteikta Latvijas pazīme pirms krīzes bija, ka importējām vairāk nekā eksportējām. Beidojās tās augtais tekošā konta deficīts. Tas sasniedza pat 1/4 no Latvijas ekonomikas kopējā apjoma. Tekošā konta iztrūkums ir jāsadz ar papildus ieņēmumiem. Vēl joprojām importējam vairāk nekā eksportējam, taču eksports pieaug straujāk. Papildus ieņēmumus rada arī Eiropas Savienības fondu maksājumi un ārvalstu investori, kuri 2012. Gada 9. Mēnešos Latvijā ieguldīja teju 400 miljonus latu. Šobrīd ārējo darījumu bilance Latvijā ir tuvu optimālajam līmenim.